Hop, hop! Uzminiet, kas es esmu! Tieši tā! Esmu riteņbraucējs! Celies! Šodien es tev parādīšu riteņbraucēju vingrinājumu. Sākumā tev jāievingrina pēdas. Pēc tam saķeram labo kāju un tad kreiso. Vēdera vingrinājums! Tas ir svarīgi! Tagad tu zini riteņbraucēju vingrinājumu. Paņem savu riteni un parādi, kā tu māki. Kad tu kusties, kusties ar kubušu!